Jau no attāluma dzirdamā traktora rūkoņa skrundas pilskalnā liecina par te notiekošajām pārmaiņām. Divi kuršu ķoniņu krēsli nu ieguvuši jaunu elpu. Veco krēslu vietā tiek uzstādītas to kopijas. 12. Gadā veicot šo krēslu apkopi, komunālā saimniecība konstatēja, ka viņi ir praktiski tādas sabrukšanas robežas. Un pieaicināt autoru, Jirtu Burvi. Mēs taisījām tādu nedaudz pazemināt ekspertīzi viņiem un sapratām, ka viņi satrupējuši. Daļas no viņiem bija jānomaina. Mums bija pat plānots, ka mēs šādas detaļas izmantosim teiksim, arī šiem jaunajiem. Jā, tur, ar, ko mēs redzam tagad šo, kam ir milzīgs rakstu klājums, viss tas baļķis. Jā, tad praktiski nekā mēs nevarējām atjaunot, nācās izgatavot pilnīgi no jauna visu. Oriģinālie kuršu ķoniņu krēsli bija izgatavoti no gobas, taču šiem izvēlēts ozols. Par krēslu nomaiņu informēts arī oriģinālo kuršu ķoniņu krēslu autors Jirts Burvis. Viņš būtu priecīgāks, ja viņš varētu to veikt to darbu, bet jāsaprotu viena lieta, autora darbi maksā ļoti dārgi. Šī brīdī tas bija maksimāli pieejamais finansējums, par ko mēs varējām veikt, un arī tos darbus, kā saka, nebija plānota kopija izgatavošana, bija plānota to kopija rekonstrukcija. Sarunas par šādu darbu veikšanu uzsāktas šī gada janvārī, bet divas jaunās kopijas gatavas ik viens varēs redzēt skrundas svētkos. Jāsaka, ka ar šo divu kopiju uzstādīšanu vien visi darbi nebeigsies. Pilskalnās lejas vēl divi kuršu ķoniņu krēsli, kas gaida atjaunošanu. Šī gadā ir plānots dzibens status, kas eju braukšā uz estrādējot. Plebēja pusē pamatums nomainīja. Nākošajā gadā ir arī otru divu krēslu rekonstrukcijas darba, bet tur mēs tagad pilsētas svētkos pieaicināsim autoru atkal klāt, viņš būs svētkos kā tāds, paskatīsies, kas tad tur ir veicam tie darbi, un tad zināsim, teiksim, patīk tā kaut ko vairāk. Lai paildzinātu ķoniņu krēslu mūžu, reizi gadā ir paredzēta kā jaunotā arī veco krēslu tīrīšana un piesūcināšana ar lineļu. Šobrīd jaunie krēsli šādi piesūcināti ir trīs reizes. Nākamā apkope paredzēta rudenī. Maruta Dene, Ieva Benefelde, Alans Peršivicis, Olofs Peršivicis, Skrundas televīzija.